Aglonas bazilikas sakrālajā laukumā pulcējas vairāki tūkstoši ticīgo. Vissvētākās Jaunavas Marijas debesīs uzņemšanas svētkos notiek gan svētās mises un lūkšanas, no svētavota tiek ņemts ūdens, gan var iegūt iestiprināšanas sakramentu. Daudzi svētkus apmeklētāju katru gadu, arī Latgales iedzīvotājs Artūrs, bet viņa draudzenei Justīnei no Rīgas šī ir jauna pieredze. Es esmu pirms tam bijis šeit, apskatījis baznīcu, bet šie ir mani pirmie svētki Marijas debesbraukšanas svētki, un man viņi ir īpaši tādēļ, kad rīt manai mammai, tur, kad ir tā kā, tie īstie svētki, kad dzimšanas diena, un tad es vēlējos atbraukt šeit un apstīties, cik skaisti tas viss notiek. Man ir prieks par to, kad ir tik tiešām mierīgi un skaisti, un šķiet viss ir labsirdīgi. No, es biju laikam pirmoreiz, kad man bija 6 gadi, un tad periodiski ar ģimeni, praktiski nu, gandrīz katru gadu. Un tas ir kā ģimenes tradīcija. Kad nu, mēs atbraucām, tāpēc mēs arī nu, no bērnības arī ar šīm nu, lūkšanām un arī dziesmām dzīvojam. Vismas reizi gadā Aglonas baziliku apmeklē arī Brigita un Pāvels no Salaspils. Šogad ar ģimeni devušies sveicinājumā kopā ar Grīvas grupu Daugavpils pusē. Šogad, jā, visa šogad ģimeni. Īstenībā mēs visi pieci gājām, jā, mums ir trīs bērni, visi šoreiz gāja visi. Pagājušajā gadā tādā nelielākā sastāvā gājām trīs cilvēki, bet šogad nu, tāda lielāka sveceļnieka grupa izveidojās, mums bija 26 sveceļnieki. Savā laika, kad jaunāki bijām vēl, ja, tad tu jūti, ka ar Aglonas svētkiem aizslēdzas kaut kāds dzīves posums, ja, nu, tur vasara beidzas vēl kaut kāds, un tev tā kā, nu, viens otrs saka, ka enerģija visam gadu, tās debesīs, to nu, paradīze, varbūt paradīze kaut kādu daļu, ko katram, Dievs atļauj caur sirdi ieraudzīt un izjust. Svētku programma šogad līdzīga citām reizēm ar veltījumu dienām slimniekiem, ģimenēm, svētā Meinarda svinībām. Ja kādreiz svētki Aglonā turpinājās tikai divas dienas, tad tagad tās ir piecas dienas. Un jāsaka, ka brīvdienās bija ļoti daudz cilvēku. Šogad pie mums ieradās svētceļnieku grupa no Baltkrievijas un bija speciāli Dievmātes svētgleznu, dažādu svētgleznu pasvētīšana. Šīs arī pasvētītās Dievmātes svētgleznas, speciālā ļoti labā tehnikā izveidotas, arī tiks nestas procesijā. Savukārt tautas krustaceļā katrā no 14 apstāšanās stacijām uzmanība pievērsta šobrīd aktuālām problēmām sabiedrībā – karam Ukrainā, mobingam izglītības iestādēs un darba vietās, psiholoģiskajai un fiziskajai vardarbībai, noziedzībai un klimata izmaiņām. Kopumā šogad tas veltīts ģimenēm, katra paša, tautas un valsts kopējām vērtībām, kā arī aicinājumam uz priesterību. Meita Everita, Ermīne, Vīs Pēteris, Znots Kārlis un mazmeitenija. Veldzējamies pārdomās par saviem tuviniekiem, par veselību, par darbu, par to, lai būtu saticība, draudzība ģimenē un tāds miers. Mums ir tāda tradīcija braukt 14. Un tā gājiena un tā nakts, tas svinīgums, un ka mēs sagaidām to svētku šeit uz vietas pusnaktī. Katra cilvēka lūkšanas katru gadu Aglonā var atšķirties. Un Aglonas lūkšanas šogad šī gadā atbilst tām prasībām, jeb tām problēmām, ar kurām saskarās Latviju un pasauli mūsu dienās. Aglonas bazilika atver visus savus vārtus vaļā un gaida jebkuru ticīgo, jebkuru labas gribas cilvēku. Vissvētākās Jaunavas Marijas debesīs uzņemšanas svētki Aglonā noslēdzās šodien. Pie pāvesta altāra galveno svēto misiju un euharistisko procesiju vadīja pāvesta sūtnis Baltijas valstīs arhibīskaps Peters Antuns Raičs.